Nākamā pietura – Rojas iela. Nākamā pietura – Centrāla kapi.
Nākamā pietura – Klaipēdas iela. Nākamā pietura – Ventas iela. Nākamā pietura – Palangas iela. Nākamā pietura – Robežu iela. Nākamā pietura – Jūrmalas iela.
Nākamā pietura – Peldu iela. Nākamā pietura – Kurmājas prospekts. Nākamā pietura – Graudu iela. Nākamā pietura – Liepājas universitāte.
Nākamā pietura – Līva. Nākamā pietura – Esperanto iela. Nākamā pietura – Olimpiskais centrs. Nākamā pietura – Metalurgs.
Nākamā pietura – Brīvības iela. Nākamā pietura – Satiksmes iela. Nākamā pietura – Saules druvas.
Nākamā pietura – Dūņu iela. Nākamā pietura – Sabiles iela. Nākamā pietura – Cindenieki.
Nākamā pietura. Pagrieziens uz lidostu. Nākamā pietura – dārziņi. Nākamā pietura – lidosta. Gala punkts. Lūdzu, izkāpiet. Paldies par braucienu!